Šodien beidzot sākušās publiskas diskusijas par iespējamiem Latvijas televīzijas valdes locekļiem. No rīta tika publiskoti 8 konkursantu vārdi, kas izraudzīti 45 pretendentu konkurencē. Līdz šim konkurss bija apvīts lielākiem vai mazākiem skandāliem, prasībām tiesā un pārmetumiem par lielo slepenību. Tagad kandidātus publiskā vērtēšana jau varēs notikt pēc būtības. Pirmais iespējamo sabiedriskās televīzijas vadītāja uznāciens bija televīzijas darbinieku priekšā. Vairāk stāsta Liena Baris Sermule. Latvijas televīzijas nākamās vadības kandidātu vārdi tika atklāti tikai šorīt, dažas stundas pirms viņu tikšanās ar Latvijas televīzijas darbiniekiem. Interese par to, kurš turpmāk vadīs sabiedrisko mediju, ir liela, jo izaicinājumi ir daudz un arī atbildība liela. Uz LTV valdes priekšsēdētāja krēslu pretendē Ivars Belte, kurš savulaik strādājis dažādos medijos, bijušais LTV ģenerāldirektors, lektors Latvijas universitātē Rolands Tjārvi un pētījuma aģentūras TNS Latvija valdes priekšsēdētāja Ginta Krivma. Uz amatu valdē, lai pāraudzītu programmu attīstību, pretendē Star FM programmu direktors Patriks Grīva, reklāmas speciālists Sergejs Ņesterovs un LTV 7. Kanāla satura redaktore Jana Semjonova. Savukārt finanšu un tehnoloģiju jautājumi varētu tikt uzticēti Uģim Malmanim vai Mārim Skuiņam. 7 no konkursa dalībniekiem izvēlējās personāla atlases kompānija Fontes, bet 8. Rolands Tjārve tālāk ticis pateicoties vismaz 3 elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes locekļu atbalstam. Viņam kā zināmākajam kandidātam, kurš savulaik televīziju jau vadījis, bija arī visvairāk jautājumi. Arī par iemesliem, kāpēc vadītāju krēslu nācās atstāt 2002. Gadā. Viņu atbrīvoja no amata būtisku finanšu pārkāpumu dēļ, un šis bija arī iemesls, kāpēc Tjārves kandidatūru noraidīja personāla atlases speciālisti. Būtu labi, ka tas jautājums tiktu uzdevs tiešām konkrēti, ja? Jo par reputāciju. Es reputāciju ļoti labi. Es vērtēju savu reputāciju labi, tāpēc, ka man nav par ko kaunieties, ko es esmu izdarījis. Ja? Man ir bijis ļoti daudz dažādu lietu, kuras es jau pierādīju kā profesionāls, un man šī šaubas par reputāciju nav radušās. Tjārves konkurence Belte jautājumu krustugunī savukārt nonāca saistībā ar savu darbību Baltijas mediju aliansē. Tai pieder pirmais Baltijas kanāls, kura veidotajos raidījumos saturu, kā liecina publiskota e-pasta sarakste, ietekmējis saskaņas centra pārstāvētais Rīgas mērs Nils Sušakovs. Jāsaka ar to, ka ziņu dienesta, atbildība par ziņu dienestu bija valdes priekšsēdētājiem, nevis man. Tā atbildība, mana atbildība šajā uzņēmumā bija visa pārējā darbība, komercdarbība, pārdošana, marketings, pašreklāma. Nu, atklāt runāt, nē, jo šīs simpātijas viņas bija, un mēs viņas varējām redzēt, bet vai tur bija, teiksim, kaut kāda sadarbība vai nē, es negribu to komentēt. Belte tāpat kā citi kandidāti sabiedriskā medija neatkarību gan minēja kā vienu no pamatprincipiem. Konkursa dalībnieki arī uzsvēra vajadzību Latvijas televīziju attīstīt kā mūsdienīgu un spēcīgu mediju, kurā nozīmīgi būtu gan ziņu un analītiskie raidījumi, gan pārraides bērniem, gan arī kultūras raidījumi. Latvijas televīzijas darbinieki, kas ikdienā saskārušies ar raidījumu veidošanu, gan pieredzējuši arī to, ka pašiem jāmeklē finansējums. Tāpēc arī konkursa dalībniekiem tika jautāts, kā iecerēto līdzsvaru realizēt tēso šā finansējuma apstākļos. Ir ļoti būtiski jāpārskata, kāda ir esošā situācija, esošā finansējuma izlietojumā. Tas droši vien prasītu arī detalizētāku analīzi, kas šobrīd nav pieejama, bet ir pilnīgi skaidrs, ka katrā sistēmā var atrast kaut kādas papildus berzes lietas, kur iespējams finansējums var tikt pārkārtots tam atbilstoši kādas ir programmas prioritātes. Arī citi valdes pretendenti norādīja līdzīgi. Viņa domas daudz neatšķīrās arī par abonentu maksas ieviešanu, kuru vajadzētu, bet ne tagad, kā arī, piemēram, nepieciešamību uzlabot mārketingu, jo Latvijas televīzijā ir daudz labu raidījumu, bet neviens par tiem neuzzina. Kandidātu vērtēšana ilgs līdz 7. martam. Liena Barisa Sērmula, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.